Turpinās projekta Preiļnovada izglītības iestāžu infrastruktūras attīstība realizācija. Tā mērķis ir veicināt novada izglītības iestāžu konkurētspēju, izglītības pakalpojumus un bērniem draudzīgas un drošas vides pieejamību. Šobrīd norisinās pirmā kārta, kuras ietvaros tad notiek Preiļu valsts ģimnāzijas, vienas no ēkām siltināšana. Kopējās šī projekta izmaksas ir ap 155 tūkstošiem latu ar PVN. Otrs šobrīd projekts, kas norisinās pilsētā, ir Preiļu mūzikas un mākslas skolas siltināšana un jumtu arī labošana. Projekta ietvaros paredzētie lielākie darbi sāksies nākamā gada pavasarī. Kopumā tiks veikti infrastruktūras uzlabošanas pasākumi 5 Preiļnovada izglītības iestādēs – Preiļu mūzikas un mākslas skolā, Preiļu valsts ģimnāzijā, Preiļu pirmajā pamatskolā, Preiļu otrajā vidusskolā un pirmskolas izglītības iestādē Pasaciņa. Iegums pirmkārt būs tāt, es domāju, apkures ietaupīšana, tāt izdevumi par apkuri. Nu, mēs ceram, ka vismaz uz trešdaļu, jo kopējās izmaksas, teiksim, šo iestāžu, ko mēs siltinam šobrīd gadā, sastāda ap 130 tūkstošiem latu pa apkures sezonu. Lai gan celtniecības sezona strauji tuvojas noslēgumam, šobrīd jau ir uzsākti darbi Preiļu valsts ģimnāzijā. Ir nosiltināts mācību korpusa viena siena, jā, un nosiltināta pamati sporta zālē un savienojušajiem gaitenim, jo faktiski tas sākās rudeni un visi lielie darbi plānojas pavasarī. Tiks siltināts jaunais mācību korpus, tā ir ekonomiskais iegūmums gan naudas izteiksme, jo būs jāmaksā mazāk par siltumu, protams, komforts bērniem. Ģimnāzistu lielākā cerība un prieks ir jaunais ēdināšanas bloks, jo, kā izrādās, šī ir vienīgā mācība iestāde novadā, kurai joprojām nav savas ēdnīcas. Jaunais ēdināšanas bloks, jauna ēdnīca ar modernu labiekārtotu virtuvi, ar plašu ēdamzāli, jo līdz šim mums ir praktiski ļoti maza telpiņa, tāda neliela bufete, kurā skolēni var papusdienot. Tur šauri ir bieži pārblīvēts, tur maz kur sēdēt un tādā garā. Tagad it īpaši ir otrais un trešais kursus kopā un tur tikpat kā nav vietas. Kur tu šobrīd ēdi pusdienas? Vai nu vispār neēdu, vai arī eju uz kafēnīcu Preiļīs. Projekta Preiļnovada izglītības iestāžu infrastruktūras attīstība kopējās izmaksas ir vairāk kā 2 miljoni latu, 85% no kuriem ir Eiropas reģionālā attīstības fonda līdzfinansējums. Nākamā gada laikā to ir plānots pabeigt.